cik maksā nelegāli tikt pāri robežai. Iespējams, sakarus pie robežsargiem un vairākus tūkstošus eiro. Oktobrī aizdomās par kukuļošanu grupā, kas saistīta ar cilvēku nelikumīgu pārvietošanu pāri Krievijas un Latvijas robežai, iekšlietu ministrijas iekšējās drošības birojas aizturēja divus cilvēkus. Viens no viņiem tobrīd strādāja valsts robežsardzē. Iespējamais kukuļa apmērs vairāki tūkstoši eiro. Tiesa abus apcietināja, bet pēc vairākām cietumā pavadītām nedēļām viens aizturētais nu pat kā atbrīvots pret drošības naudu. Šis ir viens no sešiem krimināla procesiem, kurus šogad iekšējais drošības birojs uzsācis par robežsardzes amatpersonu iespējamiem noziegumiem. Robežsargi paši šogad sākuši vienu procesu pret kolēģi par krāpšanas mēģinājumu. Jau veidojot iekšējās drošības biroju uzskatīja, ka šī būs iestāde, kas izmeklēs visu iekšlietu sistēmā strādājošo iespējamos likumpārkāpumus, lai samazinātu iespējas, ka kolēģim jāizmeklē lieta pret kolēģi, kas rada neobjektivitātes riskus. Taču realitātē palicis tā, ka robežsargiem aizvien ir tiesības izmeklēt pārkāpumus pret saviem kolēģiem. Valsts kontrole sniedz ieteikumu, ka ir jāatrisina problēma, novērst potenciālo interešu konfliktu kolēģiem, izmeklējot kolēģu nodarījumus, bet kurai iestādei nodot, tas ir jāizdara lēmumu pieņēmējiem šis lēmums. Pirms 4 gadiem iekšlietu ministrija jau bija sagatavojusi izmaiņas likumā, kas paredzēja, ka turpmāk robežsargu noziegumus viņi paši vairs neizmeklēs, bet to darīs iekšējās drošības birojs. Projekta anotācijā ir atsauces uz starptautisku organizāciju ieteikumiem. Plānotās izmaiņas jau bija izsludinātas valsts sekretāru sanāksmē, saņemti arī nepieciešamie saskaņojumi. Vienīgie iebildumi bijuši no pašiem robežsargiem. Taču, kad likumprojektam bija jāvirzās tālāk, tobrīd tikko kā amatā nonākušais iekšlietu ministrs Sandis Ģirģens to bez paskaidrojumiem atsauca un no jauna vairs nevirzīja. IDB priekšnieks Mūrnieks nāca arī uz iekšlietu ministri un pateica, ka visi noziegumi attiecībā uz robežsardzi jāizmeklē iekšējās drošības birojam un ka šāda funkcija nenodrošinās robežsardzi. Savukārt ģenerālis Pujāts pateica, ka ir jāsaglabā šāda funkcija gan robežsardze iekšē, jo viņiem ir krimināla pārvalde, jūs variet to pārbaudīt. Tas neliec IDB tāpat turpināt savu darbu un plus vēl noteiktos gadījumos knapsveids izmeklēšanu. Un es piekritu tajā loģikai. Ģirģens telefona sarunā ar de facto atkārto argumentus, kurus pret izmeklēšanas funkciju atdošanu minējusi arī robežsardze. Pēdējos gados iekšējais drošības birojs izmeklējis vairākus procesus arī par robežsardzes vadības līmeņa amatpersonu iesaisti korupcijā un par noziegumiem iepirkumos. Tie piesaistījuši ne tikai plašu rezonansi, bet izraisījuši politisku spiedienu uz iekšējās drošības biroja darbu, teikts biroja rakstiski sagatavotajās atbildēs uz de facto jautājumiem. Šoreiz no intervijas atteicās valsts robežsardzes vadība, aicinot viņu viedokli meklēt valsts kontroles ziņojumā. Šī revīzijā identificēta aktualitāte praksē netika uzskatīta par problēmu, jo pastāvošais tiesiskais regulējums jau nodrošināja pietiekamu mehānismu interešu konfliktu novēršanai, bet izmeklēšanas funkcijas pārklāšanās tikai sekmēja šo noziegumu apkarošanu. Viņu ieskatā problēmas var novērst robežsardzes izmeklētājiem atsakoties no konkrētas lietas, ja ir šaubas par objektivitāti, taču praksē šis nestrādā, uzskata valsts kontrole. Personīgas, kolēģiālas, labvēlīgas attiecības, kas izveidojās starp kolēģiem, konstatēt, pierādīt no malas ir sarežģīti. Un tādēļ revidenti ir ieskatā, ka šis institūts nav efektīvs pats par sevi. Steidzamu pārmaiņu nepieciešamību nesaskata arī prokuratūra, uzsverot, ka katru lietu jau no paša sākuma uzrauga prokurors, un tas, ja rodas šaubas, var izmeklēšanu uzticēt citai iestādei. Man nav tādas informācijas, ka mums būtu no katras izmeklēšanas iestādes tiktu ņemt ārā procesi un nodoti citai izmeklēšanas iestādei, tāpēc, ka mēs saskatām interešu konfliktu. Jā, tīri teorētiski izejot no valsts kontrolas secinātā un no tā, kā izrieta likumā šī piekritība, viņa pārklājās. Jā, mēs varam pieļaut, ka ja iestāde izmeklē par savu darbinieku,
ka tur varētu rasties kāds interešu konflikts. Iespējams. Pērn robežsargi pret savējiem uzsākuši trīs lietas. Vienu par kukuļa pieprasīšanu ar vienu aizdomās turēto un divas par iespējamu dokumentu viltošanu, kurās figurē 9 esošie un 2 bijušie robežsardzes darbinieki. Iekšējais drošības birojs pērn uzsācis 11 kriminālu procesu saistībā ar robežsardzē nodarbinātajiem par korupciju, naudas atmazgāšanu, arī par iesaisti nelikumīgā akcizēto preču apritē un citiem. Šie dati ir pretrunā ar robežsargu mēģinājumu apgalvot, ka nevarot labi izmeklēt pārkāpumus uz robežas, ja izmeklētāji ikdienā nav tur uz vietas. Ja attiecīgajā robežsardzes struktūrvienībā ierastos citas izmeklēšanas iestādes amatpersonas, tas attiecīgajam robežsargam radītu pamatotas aizdomas un operatīvās darbības pasākumu mērķis netiktu sasniegts, netiktu konstatēti un atklāti robežsargi izdarītie noziedzīgie nodarījumi. Iekšējās drošības birojs aizvien atbalsta savulaik ierosinātās pārmaiņas, kas visu robežsardzē strādājošo noziegumu izmeklēšanu uzticētu birojam, taču norāda, ka pirms kompetences paplašināšanas jāizvērtē viņu kapacitāte.